Uzņēmumu Liepājas metalurgs pamatražotnē šodien svinīgi nodeva atslēgas jaunajam īpašniekam KVV Liepājas metalurgs. Oficiāli gan aktīvu nodošanas process tika pabeigts jau pagājušā gada beigās 29. Decembrī, kad Liepājas metalurga īpašumtiesības tika reģistrētas zemes grāmatā. Jau ziņots, ka rūpnīcas darbības atsākšana notiks divos posmos un turpina TV Kurzeme. Šodien Liepājas metalurga pamatražotnē uzņēmumu maksātnespējas administrators Haralds Velmers klātesot arī konsultantu Prudentī pārstāvjiem, masu medijiem un uzņēmumu cehu pārstāvjiem svinīgi nodeva metalurga atslēgas jaunajam īpašniekam KVV Liepājas metalurgs pārstāvim Igoram Kovaļenko. Ar šīm atslēgām var iedarbināt elektrotērauda kausēšanas cehu krāsnis. Sajūta šodien divējādas. No vienas puses prieks aktīvi pārņemt atslēgas arī, no otras puses interviju. Gribētos sniegt uz strādājošas krāsnes fona, nevis pie degošas sildītāja. Mans mērķis, lai pēc iespējas ātrāk sāk strādāt vēlmetālu, kur būs karsts metāls, un otrajā posmā elektrotērauda kausēšanas cehis. Varbūt izdevies tas, ko es gribēju pierādīt, kad maksātnespējas process tas nav tikai ar negatīvu auru. Maksātnespējas process var būt pozitīvs, un man liekas, tas ir tas piemērs, ko varētu šeit parādīt. Kad ražotne sāk strādāt ar pilnu jaudu, kopumā tiks nodarbināti 1200 līdz 1400 darbinieku. Sākumā būs nepieciešama aptuveni 500 līdz 600 darbinieku. Šobrīd notiek aktīva darba līguma slēgšana. Jaunais īpašnieks no Liepājas metalurga jau pārņēmis 222 darbiniekus. Jūs zināt, kāda situācija Liepājā un visā Latvijā ar darba vietām. Tāpēc pārdzīvojam par tiem kolēģiem, kas zaudēja darbu. Tagad ceram, ka jaunajiem īpašniekiem viss izdosies un kolēģi atgriezīsies darbā un varēsim strādāt tā, kā to darījām kādreiz. Ļoti smags periods visiem cilvēkiem, visiem strādājošiem. Ļoti smags periods neziņa priekšā, neziņa turpmākai dzīvei, neziņa. Nu, vismaz tagad pavērās kaut kādas iespējas, kaut kādu apstākļu, mēs tomēr kaut kādu nākotni mums būs. Šodien simboliski tika iedarbināts arī signāls, kas atskan brīžos, kad elektrotērauda kausēšanas cehā darbojas lejceltnis. Tomēr pagaidām precīzi nav zināms, kad šis cehs uzsāks darbu. Pēc jaunā īpašnieka izteiktajām prognozēm pavasarī. Vēlmetavs cehs 25. Janvārī saņems sagatavis, darbu atsāks februāra pirmajā nedēļā. Laura Dreziņa, Elvīs Puķevits, TV Kurzeme.